Neviens vien jaunajai Saeimai veicamais darbs ir palicis ārpus jaunās valdības deklarācijas. To skaitā valsts prezidenta Andra Bērziņa rosinātās iniciatīvas. Kars varētu ietekmēt valdības un arī Saeimas darbu. Par to Audita Krenberga. Šodien šeit Saeimā akceptētā valdības deklarācija vēl nesniedz skaidras atbildes uz virkni būtisku jautājumu, kas ietekmēs, piemēram, mūsu elektrības un gāzes rēķinus, iespējas tikt pie kredītiem vai izglītoties. Tie ir palikuši kā bīstami zem ūdens akmeņu partiju attiecībās, tā skaitā arī jaunās valdības iekšienē. Paša deklarācijas veidotāji atzīst, ka dokumentā ir tādi formulējumi, ko katra partija kādā brīdī var arī iztulkot citādi. Mazākumu tautību skolas faktiski ir iestrādāts princips par latviešu valodas lomas palielināšanu, taču 18. Atšķirās viedokļi par to, kādā veidā pie šie rezultāti nonāk. Un tas ir tas gadījums, ko saka par šīm nopaļotajām formām, ko var dažādi interpretēt. Piemēram, zaļajiem zemniekiem nav izdevies panākt skaidrību par finansiālu atbalstu veselības nozarei un lauksaimnieku tiešmaksājumiem. Man paliek šajā jautājumā liels tādas bažas. Ja? Tāpēc es gaidu šo tālāko diskusiju jau valdībā par visām šīm konkrētām lietām, jau manas iepriekš minētajām. Un man šķiet, ka tās ir diezgan tādas, var teikt, neskaidra situācija, kas nav laba lieta. Vēl starp deklarācijā neiekļautajiem valdības veidotāji min arī tiesiskuma stiprināšanu, efektivizējot tiesu procesus, emisijas kvotu politiku, lielāku progresivitāti nodokļos un agonējošā knabu likteni. Vai jūsprāt arī vajadzēja par knabu vienoties deklarācijā, ko darīt? Jā, manā uzturē par to vajadzēja runāt. Tas ir tieši tā, tas ir tas jautājums, kurš tika pakārts gaisā un nevar izlikties, ka viņi nav. Bet starp Saeimas lēmumiem, kur balsu var nepietikt, ir valsts prezidenta izlolotā reforma, kas paredz premjera lomas palielināšanu, nosakot, ka Saeimai tiesības balsot tikai par premjeru, kurš tad pats izraudzītos ministrus. Te ne pozīcijā, ne opozīcijā īsta atbalsta prezidentam nav. Kas viņam liec to visu darīt tagad? Taisni otrādi, Satversme tieši to pieprasa no viņa skatīties, lai notiek tā, kā viņš grib tagad ierosināt. Toties varētu tikt atbalstīts prezidenta aicinājums pārskatīt nolikto atslēgu principu. Tas pašreiz dod iespēju hipotekārā kredīta ņēmējam tikt vaļā no parāda, atdodot bankai konkrēto mantu. Te partijas solās atrast kādu vidusceļu, un atbalsts ir arī iespēja meklēšanai, kā samazināt zaļās elektroenerģijas dārdzību. Taču šaubas gan pastāv, kā tas tiks realizēts. Tas būtu tikai apsveicami, bet es godīgi sakot, skatoties uz nākošās valdības kompozīciju, to vienkārši neredzu. Audita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.